Sveicināti! Mūsu šīs dienas saruna būs par un ap ēģeļspēli Jāzepa Mediņa Rīgas mūzikas vidusskolā. Un kaut gan taustiņu instrumentu saimē ēģeļs ir pats senākais instruments ar vairāk kā 2000 gadu senu vēsturi, tomēr taustiņu instrumentu nodaļā mēs esam paši jaunākie. Ēģeļu klasei Mediņos ir otrais gadiņš. Un šodien par to ar jums runāšu es, ēģeļniece Ilze, un es jūs iepazīstināšu ar Rudolfu, otrā kursa audzēkni. Labdien! Un mūsu sarunas galvenais vaininieks, protams, ir ēģeles. Šajā gadījumā tās ir firmas Johannus instruments ar 3 klaviatūrām, ar 3 manoņiem, ar vārdiņu Rembrandts, ar lielu izvēli reģistriem, ar daudz dažādām palīgi ierīcēm un, protams, pedāli. Par to visu mēs pamazām pastāstīsim. Rudolf, tu esi ēģeļu klases pagaidām vienīgais audzēknis. Kāpēc ēģeles? Es izvēlējos ēģeles, tāpēc, ka man ļoti patīk baroks, un ēģeles ir vispiemērotākais instruments šim žanram. Jā, bet tad, kad tu stājies, vai tas bija vienīgais, par ko tu domāji, vai tev bija vēl kādas citas izvēles vai domas, un kā tev tagad liekas ar šo pusotra gada distanci? Vai šī bija pareizā doma mācīties ēģeles? Vispār es biju domājis iet studēt kādā citā skolā, bet tā kā man bija iepatikušās ēģeles, es izlēmu, varbūt pamēģināšu iekļūt šajā skolā, un tad tomēr arī tiku. Es priecājos par šo izvēli, jo citur es nebūtu šādu izglītību varējis saņemt, un arī vēlāk dzīvē šādu izglītību, man liekas, nebūs iespējams man dabūt. Droši vien skatītājiem ir interesanti uzzināt, kas ir Rudolfa iepriekšējā bērnu mūzikas skolas izglītība. Rudolf, kā tur ir? Es spēlēju trompeti. Tātad arī trompeti spēlējot var mēģināt stāties ēģeļu klasē un ar to pēc tam dzīvot ilgi un laimīgi. Kāpēc jūs izvēlējāties ērģeles? No manas stāsts ir senāks man bērnībā, ja ērģeles likās kaut kas neaizsniedzams, dižens un varens, un tam ļoti gribējās tuvoties, un esmu priecīga, ka man tas dzīvē ir izdevies. Un ar šo te ērģeļu pasauli man ļoti patīk dalīties, un tādēļ arī strādāju šeit. Ar ērģelēm, protams, ir tā, ka tās nevar paņemt līdzi, un tur, kur mēs gribam doties muzicēt, visu laiku spēlēt uz viena un tā paša instrumenta. Un tas ir ļoti arī jauki un svarīgi, ka mums ir daudz iespējas draudzēties ar citām baznīcām, kas ir tūmā, ar veco svētās Ģertrūdes baznīcu, ar vecrīgas dienumiem, īpaši Jāņa baznīcu. Rudolf, kādi tad mūsu ceļojumi līdz šim ir bijuši? Jā, mēs esam ceļojuši arī uz vecās Ģertrūdes baznīcu, kas ir tieši šeit blakus skolai, Jāņa baznīcam. Manas mīļās skolotājas baznīca, tur ir arī bieži nācies spēlēt, un ērģeles arī nav tās mazākās. Mēs esam bijuši arī meistarklasē Ventspilī, kur spēlēja un vadīja meistarklases Lazlo Fašanks no Ungārijas. Un daudz droši vien arī interesē, kas tad ir citādi spēlēt ērģeles nekā klavieres, vai tas ir grūtāk? Kas ir grūtāk? Ko tu par to teiktu? Ērģelēm ir daudz dažādi interesanti aspekti, protams, arī ērģeļu pedāļi, kas ir savādāk nekā klaviera pedāļi, tur ir vesela klaviatūra pedāļiem. Ir arī reģistri, kurus jāmāk atpazīt, paslēgāt un jāprot arī pārlikt no dažādām klaviatūrām. Tas viss prasa koordināciju un prasmi pielāgoties daudz dažādām ērģelēm. Dažas ir ar smagākiem taustiņiem, dažas ir ar vieglākiem taustiņiem. Bet kopumā tas viss ir ļoti liels prieks izmēģināt tik daudz dažādas ērģeles, katrā ar savām niansēm un skaistajām skaņām.
Rudolf, varbūt pastāsti, kādi priekšmeti pieeģelēm ir apgūstami, jo tā jau nav, ka tikai eģeļu spēle ir tā, ko mēs mācāmies pieeģelēm. Jā, mēs mācāmies arī ansambļa klasi, ar kādu instrumentu spēlēt kopā. Šeit mācā arī pavadījuma klasi, kur māca spēlēt līdzi profesionāla mūziķa interpretācijai. Un šeit ir arī improvizācija un liturģija. Kurš no priekšmetiem tev patīk vismazāk? Es neteiktu tā, ka ir kāds priekšmets, kas man patīk vismazāk. Es teikšu, ka man ir priekšmets, kas patīk visairāk, un tas laikam būs specialitāte. Uzzinājām, ka eģelēm ir sava garoziņa, nu kā jau katram instrumentam. Un tomēr tas ir brīnišķīgs instruments ar daudz iespējām, kuru aicinām apgūt. Un ir noteikti vajadzīga klavieru prasme, bet ne obligāti speciālā klavieru klase un motivācija un vēlme ar eģelēm iepazīties. Par sīkākām iestāju eksāmenu prasībām ļoti labi var uzzināt Mediņu mājaslapā. Iestāties var gan spēlējot eģeles, gan spēlējot klavieru programmu. Un par to visu sīkāku var uzzināt arī konsultācijas.